Militārās tehnikas ražošanai Latvijā attīstoties, plānots, ka darba apjoms tuvāko gadu laikā pieaugs. Sākām komplektēšanu pagājušā gada februārī un turpināsim vēl diezgan ilgus gadus, jo pasūtījums ir liels un iespējams, ka ražosim arī citām valstīm bruņu tehniku. Pēc Bauskas novada komunālo uzņēmumu apvienošanās visi jaunā novada iedzīvotāji būs spiesti maksāt parādu vairāk nekā 330 tūkstoši eiro apmērā. Mēs meklēsim visus iespējamos risinājumus un variantus, kā šo te summu, nu, teiksim tā, amortizēt, nu, nodzēst viņu tā, lai viņi pēc iespējas mazāk atspoguļojās tieši pašos tarifos. Maskarāde pilī ir izrāde, kuras laikā skatītāji paši neviļus kļūst par izrādes dalībniekiem. Šāda izrāde tapusi Stāmerienas pilī. Tā baigi no tā, kad visu laiku ir jāsmaida un tā intriga ir ļoti interesanti un ļoti forši piedzīvojums. Labvakar, skatītāji! Darba pulkstenis 7:00 sāk RTV ziņas studijā Oskars Braslenčs. Par iespējamību, ka Krievija pilnībā pārtrauks gan gāzes, gan naftas, gan tur, kur tas vēl ir arī aktuāli, arī elektroenerģijas eksportu uz Eiropas Savienības valstīm, rēķināmies faktiski jau no kara sākuma. Tā šodien komentējot Satvērsmes aizsardzības biroja pausto, ka ir augsta iespējamība, ka Krievija var pieņemt lēmumu pilnībā apturēt jebkādas energoresursu piegādes Eiropai, RTV ziņām pauda ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Satvērsmes aizsardzības biroja vērtējumā šāds scenārijs visticamākais būs situācijā, kad Eiropas valstu energoresursu rezerves būs zemas un pastāvēs liels vietējais pieprasījums. Manuprāt, gada laikā tomēr pat pārsteidzoši daudz un pat vairāk nekā es pat pirms pat gada 9 mēnešiem būtu teicis, Eiropas Savienībai tomēr ir izdevies daudz ātrāk restruktūrizēt savu energo tirgu. Nākamā sezona vēl ir sarežģīta, tā ir jāgatavojās jau šodien, nevar atlikt līdz jūnijam, jūlijam. Mums ir varbūt paveicies nedaudz, ka ziema ir bijusi relatīvi maiga. Mums ir paveicies, ka ir stabilizējusies arī gāzes cena, bet mēs vēl neesam ārā no tās zonas, kurā nu, jābūt uzmanīgiem. Ir jāstrādā uz nākamo sezonu, ir jābūt gataviem arī uz visasākajiem pavērsieniem, bet es esmu diezgan pārliecināts, ka līdzīgi kā šajā sezonā, arī nākamajā sezonā mēs spēsim izturēt. Uz jautājumu, cik daudz jāstrādā, lai Krievijai neizdotos šķelt Eiropas Savienību, ministrs atbildēja, ka tas ir pastāvīgs darbs un situācija mainās. Ir jāspēj arī strādāt ar tām valstīm, kas atrodas tālāk no Ukrainas un kurām izpratne nav tik sāsināta. Par to, kādi riski tomēr ir sagaidāmi. Vienlaikus viņš pauda un ko pat nebūtu iedomājies pirms pusgada, kas sarunās ar valstīm Āfrikā, Latīņa Amerikā un Āzijā, izpratne par Krievijas izraisīto karu Ukrainā aug. Līdz ar to runa nav tikai par Eiropas, bet kopējo pasaules izpratni. Tā RTV ziņām izteicās ārlietu ministrs. Pirms aptuveni gada Cēsīs sāka komplektēt no Somijas atvestus bruņu transportierus Patria Latvijas bruņoto spēku vajadzībām. Militārās tehnikas ražošanai attīstoties, plānots, ka darba apjoms tuvāko gadu laikā pieaugs. Reģionālajā vizītē šodien uzņēmumu apmeklēja arī aizsardzības ministra Ināra Mūrniece, uzsverot, ka pilnīgi noteikti arī Latvijā ir nepieciešama ražošanas jaudu palielināšana. Un turpina RTV žurnāliste Santa Adamsone. Lai pilnībā saliktu vienu šādu 7,5 metrus garu un 2,5 metrus augstu bruņmašīnu, ar kuru pārvest kājniekus operāciju rajonos, nepieciešams aptuveni 1000 stundas. To komplektēšanu Latvijā veic uzņēmums Defense Partnership Latvija. Sākām komplektēšanu pagājušā gada februārī un turpināsim vēl diezgan ilgus gadus, jo pasūtījums ir liels un iespējams, ka ražosim arī citām valstīm bruņu tehniku. Mums ir vairāki partneri Latvijā, kas ražo gan korpusu detaļas, gan pašu korpusu, gan rāmi, dažādi lūkvākus, durvis. Kā faktiski viss, ko jūs redzat bruņu transportieriem ārpusē, izņemot riteņus, ir ražots jau Latvijā. Latvijā ražotās detaļas var atpazīt, tā katra apzīmēt ar mūsu valsts karogu. Pagaidām šeit veic daļai komplektēšanu, kur vienam bruņtransportierim nepieciešams 200 stundas. Tas neietver sevi metināšanu, locīšanu un komponentu ražošanu. Praktiski šobrīd mašīna
daļai sakomplektēti tiek atsūtīti no Somijas, un mēs pabeidzam un nododam klientam. Papildām mēs, protams, veicam garantijas remontus un uzturēšanas uzdevumus. Šobrīd vidēji mēnesī sagatavo 5-6 šādus transporta līdzekļus. Taču plānots, ka drīzumā darba apjoms būs lielāks. Mēs sāksim komplektēt mašīnu pilnībā visas 1000 stundas jau šī gada beigās. Šobrīd mēs meklējam darbiniekus, tieši mehāniķus, autoelektriķus. Mēs veicam personāla apmācību. Tas process aizņem diezgan daudz laika. Apmācība notiek gan šeit Latvijā, gan arī Somijā. Tikmēr aizsardzības ministri uzskata, ka Latvijā kopumā militārā ražošana sākusi attīstīties, un šo Patriju projektu raksturo kā ļoti veiksmīgu. Ināra Mūrniece esot pārliecināta, ka bez šī varētu būt arī citi projekti. Militārā industrija ir svarīga. Tas, ko neviens militārais eksperts nevarēja prognozēt, cik daudz munīcijas būs nepieciešams Ukrainai. Ir jaunas iniciatīvas, ir gan NATO ietvaros, gan Eiropas Savienības ietvaros, gan tā dēvētajā Ramšteins formātā, kas ir vēl plašāks par NATO formātu, kā militāri atbalstīt Ukrainu. Un šis karš ir prasījis ļoti daudz militāro resursu, ir izšauts daudz lādiņu, militārā tehnika, un valstis ir konstatējušas, ka ir nepieciešama ražošanas jaudu palielināšana, un pilnīgi noteikti arī Latvijā. Karavīru transportēšanai līdz šim izmantota novecojusi tehnika. Plānots, ka Nacionālajie bruņotie spēki tuvāko 6 gadu laikā saņems vairāk nekā 200 šīs jaunās 6x6 Patriju bruņmašīnas. Santa Adamsona, Mārtiņš Jakobsons, RTV. Bet par aizsardzības resoru turpinot, Latvijas pārtikas uzņēmumu federācija aicinājusi apturēt 220 miljonus eiro vērto armijas pārtikas iepirkumu, kā neatbilstošu izvirzītajiem mērķiem, līdz brīdim, kamēr tiks izstrādāts un ar pārtikas nozari saskaņots jauns iepirkums. Federācijas padomes priekšsādātāja Ināra Šure paudusi, ka pašlaik iepirkumā ir iegūts viens ļoti dārgs starpnieks, un šķiet, ka kvalitatīvas vietējās pārtikas vietā mūsu kareivjus drīzāk barosim ar zemes kvalitātes importa preci. Arī plānotajā loģistikas modelī pārtikas uzņēmumus pārstāvošā organizācija neredz godīgu iepirkumu konkursu, bet gan iespējas nopelnīt starpniekiem un cenu cīņu līdzīgi, kā tas notiek par plauktu vietām jebkurā tirdzniecības vietā. Organizācijas vadītāja pauda bažas, ka nav skaidrs, kā konkursā varēja uzvarēt firma, kurai nav savu noliktavu, tostarp noliktavas, kuras ir aprīkotas ar speciālo temperatūras režīmu. Latvijas pārtikas uzņēmumu federācija aicinājusi aizsardzības ministriju nekavējoties apturēt Nacionālo bruņoto spēku noslēgto līgumu, kā arī iesaistot nozari, izstrādāt jaunu iepirkumu. Atgādināšu, ka rojā reģistrēts uzņēmums Zītari LZ pērn decembrī ieguvusi 220 miljonus eiro vērtu līgumu par pārtikas piegādi Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem turpmāko 5 gadu garumā. Aizsardzības ministra Ināra Mūrniece uzdevusi veikt pārbaudi par konkrēto armijas pārtikas iepirkumu un iepriekš paudusi, ka iepriekšējā ministra Arta Pabrika politiskā biroja pārstāvis ir iesaistījies lemšanā par šo armijas pārtikas iepirkumu. Klāt jau marts, bet ģimenes ārstu prakses aizvien nav saņēmušas finansējumu par padarīto darbu janvārī. Nacionālais veselības dienests to skaidro ar tehniska rakstura nepilnībām. Tikmēr ģimenes ārsti bažīgi, kā sekt visus izdevumus. Un turpina Laura Jansone. Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas valdes loceklis Ainis Dzelbs RTV norāda, ka ģimenes ārsti teju gadu piedzīvo situāciju, kad finansējums par janvāri aizkavējas. Šogad šī aizkavēšanās ievilkusies līdz pat martam un daudzās ģimenes ārstu praksēs lielākās bažas pašlaik ir vai būs iespējams izmaksāt atalgojumu darbiniekiem. Nav nomaksāti nodokļi kādai daļai. Nav nomaksāti telpu īres rēķini vai kādas citas nav tās saistības, kas mums, protams, ir jāpilda. Visvairāk no kolēģi, protams, pārdzīvo to, ka nav, jā, varbūt, ka no tām rezervēm kādas, ja kādam bīties nomaksāt algas, bet nav nomaksāti nodokļi. Mediķi ir satraukušies, vai laikus nenomaksāti rēķini un nodokļu parāds nebeigsies ar kādām soda sankcijām. Šis jautājums jau esot pārunāts tikšanās reizē ar Veselības ministriju un Nacionālo veselības dienestu, kur RTV norāda, ka janvāra rēķinu apmaksa ģimenes ārstiem par sniegtajiem valsts apmaksātajiem veselības aprūpas pakalpojumiem ir sākta 1. Martā.
Atšķirībā no citiem mēnešiem, katra gada janvārī maksājums tiek veikts nedaudz vēlāk, jo, lai apstrādātu datus, vadības informācijas sistēmā, kurā ģimenes ārsta prakses ievada talonus par sniegtiem pakalpojumiem, sākumā ir nepieciešams noslēgt datu apstrādi un norēķins par iepriekšējo gadu. Kad tas ir pabeigts, sistēmā ir iespējams uzsākt jaunā gada talonu apmaksu. Ņemot vērā, ka atsevišķu Nacionālā veselības dienesta līguma partneru ievadītajos talonos tiek konstatētas neprecizitātes, un iestādēm tiek lūgts tajos veikt precizējumus, ir nepieciešams papildu laiks. Līdz ar to norēķins Nacionālais veselības dienests var veikt nedaudz vēlāk nekā ierasts. Februārī Nacionālais veselības dienests esot informējis ģimenes ārstu prakses par radušo situāciju, kā arī, ka prakses par janvāri varot lūgt avansa maksājumu. Taču no kopumā 1137 ģimenes ārstu praksēm avansu esot lūgušas vien 211 prakses. Tikmēr Ainis Dzelbs norāda, ka finansējuma kavēšanās pašlaik jau tā medicīnas nozarē smagajā situācijā rada vēl nomāktāku noskaņojumu. Lauri Jansone, RTV. Par finansiālām nedienām arī nākamais stāsts. Bauskas novadā uzsākta komunālo pakalpojumu sniedzošo kapitāla sabiedrību reorganizācija. Tādējādi tikšot samazināts valdes locekļu un grāmatvežu skaits un izlīdzināti pakalpojumu tarifi. Taču, kas satraucoši, līdz ar reformām visi jaunā novada iedzīvotāji būs spiesti maksāt arī uzņēmuma īslīces ūdens parādu, vairāk nekā 330 tūkstoši eiro apmērā. Par pirms 10 gadiem neizpildītajiem nosacījumiem Eiropas Savienības līdzfinansētā projektā. Un vairāk stāsta RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Pēc administratīvas teritoriālās reformas Bauskas novadā komunālos pakalpojumus nodrošina 9, nu jau Bauskas novada pašvaldības kapitāla sabiedrības. Tagad nolemts tās pievienot pašreizējiem uzņēmumam Bauskas ūdens, kas vēlāk tikšot pārsaukts par uzņēmumu Bauskas novada komunāls servis. Kā RTV skaidro audita un kapitāla sabiedrību uzraudzības nodaļas vadītājs, tā vairāk būšot juridiska reorganizācija, kuras rezultātā samazināšoties tikai administrācijas darbinieku skaits, bet iedzīvotāji iegūšot izlīdzinātus pakalpojumu tarifus. Protams, ka viens no šiem te iemesliem, kāpēc šāda reorganizācija notiek, ir vēlme skatīties un meklēt risinājumus, kas ļautu kaut kādā brīdī samazināt tarifus tur, kur viņi ir augsti, dēļ tā, ka atsevišķās vietās ir nu, salīdzinoši nelielas, teiksim, ūdens apgādes un siltuma sistēmas, ja, kas dēļ nelielā lietotāja skaita tarifs ir salīdzinoši augsts. Uzzinātie iedzīvotāji par reorganizāciju nepriecājas. Jo tās pārmaiņas notiek visu laiku, arī novada apvienošana notika, kas arī ir ienesusi dažādas problēmas. Nu, gan jau šeit arī būs problēmas. Vēl jau vairāk tāpēc, ka pēc kapitāla sabiedrība apvienošanas jaunizveidotajiem uzņēmumam jāpārņem arī īslīdzes ūdens parāds vairāk nekā 337 tūkstoši eiro. Nu, vieglāk būs nozakt, ka viss apvienosies. Nu kā, bet īslīdze, ko viņi to naudu lika? Problēmas īslīdzes pagastā sākās pirms vairāk nekā 10 gadiem, kad uzņēmums īslīdzes ūdens uzsāka Bērzu ciemu ūdens saimniecības rekonstrukcijas projektu, kā būvniekus izvēloties jau toreiz finanšu grūtībās nonākušo un nu jau pirms 5 gadiem likvidēto SIA Konstra, kam toreizējais uzņēmuma vadītājs pārskaitījis avansā visu projektā paredzēto naudu. Lai mēs varētam tikt uz priekšu un izpildīt līgumu ar centrālo finanšu aģentūra, nu, pieņēma tādu lēmumu. Izpildīt līgumu nosacījumus tik un tā neizdevās. Būvniekiem tik iesniegt maksāt nespēja. Tagad gan projekts pabeigts. Par notikušo uzsākts krimināla procesa un notiek tiesvedība, bet neizpildītā līguma dēļ uzņēmumam īslīdzes ūdens jāatmaksā Eiropas finansējuma daļa, ko pēc reorganizācijas pārņems jaunizveidotā kapitāla sabiedrība. Mēs meklēsim visus iespējamos risinājumus un variantus, kā šo te summu, nu, teiksim, tā amortizēt, nu, nodzēst viņu tā, lai viņi pēc iespējas mazāk atspoguļojās tieši pašos tarifos. Jā. Plānots, ka atmaksājumo summu centīsies dzēst ar jaunizveidotā uzņēmuma peļņu no papildus pakalpojumiem. To, ka tas nav taisnīgi pret pārējo pagastu un pilsētas iedzīvotājiem, atzīst arī paši īslīdznieki. Tā ir, bet tā jau nebūtu
kā saka, iedzīvotāju vaina, ka viņi nekontrolēja. Atmaksas grafiks ar CFLA noslēgs līdz 2024. Gada novembrim, tomēr arī tad visa summa vēl nebūšot atmaksāta. Plānots, ka komunālo pakalpojumu sniedzēju organizācija tiks pabeigt līdz šā gada beigām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Parakstu vākšana iniciatīvai par kažokādu industrijas aizliegumu Eiropā ir noslēgusies, savācot 1,7 miljonus parakstu. Tas izdarīts ātrāk nekā oficiāli noteiktā viena gada laikā. Starp visām Eiropas Savienības valstīm lielāko atbalstu paudusi Latvija. Proti mūsu valstī iniciatīvu parakstījuši vairāk nekā 71 tūkstotis cilvēku, jeb 3,7%, un tas ir augstākais rādītājs Eiropā attiecībā pret iedzīvotāju skaitu. Tālāk sekos parakstu pārbaude un iniciatīvas iesniegšana Eiropas komisijā, Eiropas parlamentā un Eiropas padomē. Eiropas pilsoņu iniciatīva iestājas pret cietsirdīgu rīcību pret dzīvniekiem un kažokādu industrijas aizliegumu visā Eiropā. Atgādināšu, ka pērnā gada septembrī Saima noteica, ka kažokzvēru audzēšanas aizliegumu Latvijā, kas stāsies spēkā no 2028. Gada 1. Janvāra. Bet iepriekš ziņās esam stāstījuši par konkursu, kurā tiks noteikts labākais skolu ēdinātājs Latvijā. Pieteikumu iesūtīšana ir noslēgusies un konkursā piedalīsies 1087 ēdinātāji. Vislielākā aktivitāte bijusi Kurzemē, tad seko Vidzeme un Latgale. Daudz mazāks skaits skolu būs jāvērtē no Zemgales un Rīgas. Kā pauda konkursa rīkotāji, skolu vadītāji, īpaši no reģioniem, satraucās, ka galvaspilsētas izglītības iestādes būs grūti pārspēt, jo tur ir daudz lielāks audzēkņu un attiecīgi arī vecāku skaits. Taču pēc pieteikumiem redzams, ka situācija ir gluži pretēja. Tas varētu liecināt arī par to, ka vecāki tieši Rīgā varētu būt neapmierināti ar maltītēm, kas tiek pasniegtas skolās viņu bērniem. Tuvāko dienu laikā visbiežāk pieteiktajām skolām katrā no reģioniem tiks lūgts sagatavot un iesniegt vērtēšanai vienas nedēļas ēdienkārti. Tās tiks vērtētas pēc vairākiem kritērijiem. Un visbeidzot ziņas noslēdzam ar kādu kultūras stāstu. Meklējot jaunas formas apmeklētāju piesaistei arī nesezonā, Stāmerienas pils kopā ar dramaturgu Lauri Gundaru radījusi izrādi piedzīvojumu Maskarāde pilī. Lai arī izrādē notiekošo īsti atklāt nedrīkst, RTV žurnāliste Sandra Zariņa tajā nedaudz ieskatījās. Maskarāde pilī ir izrāde, ko dramaturgs Lauris Gundars uzrakstījis tieši Stāmerienas pilī. Tās laikā skatītāji paši neviļus kļūst par izrādes dalībniekiem, kopā ar aktieriem izstaigājot pili un sajūtot tās vēsturisko elpu. Sāp vaigi no tā, kad visu laiku ir jāsmaida un tā intriga ir ļoti interesanti un ļoti foršs piedzīvojums. Foršā veidā ir tā vēsture ievīta un parādīta. Tu vari dzīvot līdzi un izdzīvot to visu. Šī savādāk izrāda, kā būt savā ziņā ientriģējuša un arī bišķiņ izzinoša. Šāda veida izrādes tieši reālajā vietā, kur tas notiek, ir daudz interesantāk. Nekā tā tradicionāli uz skatuves tas viss notiek. Katrā ziņā cilvēki tiek iesaistīti tajā visā. Tas man patika. Kā Kavlēns vakarā ienāks pie tevis palasīt? Jā. Nē, es gribu ar viņiem parunāt. Izrāde stāsta par laiku, kad pēc 1905. Gada dedzināšanas pils atdzima tādā arhitektoniskajā izskatā, kādā tā ir pašreiz. Tā stāsta par pils īpašnieku baronu Borisu von Wolfu un viņa sievu itāliešu izcelsmes operdziedātāju Alisi Lauru Barbi, atklājot tā laika Eiropas kultūras un sabiedriskos procesus. Šis ir jauns veids, kā pievērst uzmanību tādām reālām lietām, kas, ko mēs mazliet vienmēr tā kā atstatus turam no sevis. Šīm norisēm, kas ir notikušas tepat, un ka šie visi personāži vēsturiskie ir reāli dzīvi cilvēki arī ar savām emocijām, ar saviem notikumiem. Tas ir tāds jauks veids, kā piesaistīt apmeklētājus arī nesezonā lauku muižās un pilīs un izstāstīt interesanti vēsturiskus stāstus. Tas ir mīts, ka cilvēki negribēs kustēties. Cilvēki ļoti grib kustēties, vajag tikai viņiem piedāvāt šo iespēju, un viņi iet līdzi. Katrā ziņā visu cieņu režisorei, Edītei, aktieriem. Pirmkārt,
Kaidīte ir tik drosmīga, ka vispār dodās šādās avantūrās, kas ir neparasti. Un otrs ir arī, protams, aktieriem. Pat profesionālam aktierim tas nebūtu tik vienkārši. Es esmu strādājis tikai ar profesionāliem aktieriem, un es zinu, ka arī viņi man būtu jāpierunā un jāpiespiež un jāpielabina, lai viņi darītu kaut ko tādu, ko viņi parasti nedara. Tāpēc cepur nost visiem aktieriem un izrādēju kopumā. Man laikam vairāk patīk tas skatītājs pats. Neviļus pats paliek par aktieri, viņš iesaistās, tiek iesaistīts un izjūt to pašu mazdrusiņu mandrāžu, kas ir aktieriem, ka viņiem ir jāpārģērbies, ka viņiem ir jāpiedalās tā izrādē, ka viņš var atbildēt, ka viņš var kaut kādā veidā komunicēt ar aktieri un piedalīties šīs te izrādes veidošanā. Kurš tad cits šajā mājā dziedātu? Nē, jauniski cilvēks, jūs neko nesaprotat. Kauns, es atvainoju. Jāpiebilst, ka skatītāju interese par maskarādes Nāmirienas pilī ir neparedzēti liela. Katra izrāde, ko līdz tā tiek izsludināta, nekavējoties tiek izpārdota. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV. Vēl piebildīšu, ka izrādes Nāmirienas pilī noslēgsies šo sestdien un atsāksies atkal rudenī. Šis bija 3. februāra RET TV ziņas 7. Paldies, ka bijat kopā un skatījāties. Pēc mirkļa laika prognoze, bet pēc tam raidījums Tumsas pabērni. Lemierīgs vakars. Uz tikšanos! Viss vienu vietu. Averto LV. Naktī mākoņa daļēji klās Latvijas debesis, vietām galvenokārt no rīta Vidzemē īslaicīgi sniks, putīs rietumu ziemeļrietumu puses vējš 2 līdz 9 metri sekundē, piekrastē tas būs brāzmains līdz 15 metriem sekundē. Minimālā gaisa temperatūra plus 1 mīnus 2 grādi, jūras piekrastē plus 2 plus 3. Dienā būs daļai mākoņains laiks, vietām gaidām īslaicīgi nokrišņi, galvenokārt tas būs sniegs valsts austrumos, daudz vietas ar mākoņiem uzspīdēs arī saule. Vēja brāzmas 3 līdz 9 metri sekundē, piekrastē 10 līdz 15 metriem sekundē, gaisa temperatūra paaugstināsies 0 plus 4 grādu robežās. Sākot ar sestdienas nakti, Latvijā daudz vietas sniks un putinās. Snikšana būs ilgstoša un tā turpināsies visas brīvdienas. Pastiprināsies arī vēja brāzmas līdz maksimums 19 metriem sekundē, piekrastē brāzmās līdz 24 metriem sekundē. Gaisa temperatūra naktīs plus 3 mīnus 4 grādi, bet dienās paaugstināsies līdz plus 1 mīnus 3 grādiem. Savukārt nākamās nedēļas sākumā nakts uz pirmdienu būs vēsa. Valsts austrumos termometra stabiņš pazemināsies līdz mīnus 11 grādiem, tikmēr Kurzemes rietumkrastā būs mīnus 1. Pirmdien dienā gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs mīnus 1 mīnus 3 grādus. Arī nākamās nedēļas sākumā daudz vietas sniks. Viss vienu vietu. Averto LV.